Sveiki! Es filmēju video par R2D2, kā spēlēju pa daļām, un tie, kuri skatās manu kanālā video, atvieno par to, ka nevaku video divas nedēļas apmēram vai vienu. Un, tas vienkārši tāpēc, ka nu, es nemāku atbildēt, kāpēc es tā darīju. Šodien mēs spēlēsim R2D2, nu to es jau pateicu. Un... Šoreiz apņemos filmēt visu spēli, pavisam daļām, tīpaši story. Es esmu spēlējis daudzas daļas, pirmās trīs uz datoru arī R2D2, tad vēl to tur trešo un ceturto tagad spēlēju. Nu un esmu labi, kad šī... Nu, šī ir diezgan forša spēle. Filmiņa. Ā, šis bija otrā, trešajā daļā arī. Šitā vieta tieši. Šitas tā kā trešās daļas beigas. U, jā, bija tā mašīna pēdējā trešajā daļā. Any car. Tas tu pašu teica... Otrās un trešās daļas sākumā. Tad dosimies uz garāžu, tā formu apgriedojam. Nosnošu tā. Pagā. Smuka? Arī smuka, arī. Nu, arī smuka. Oh, Dievs. What the fuck? Tas ir traki. Traki liela mašīna, nevis traki slikta. Tad tā aiziet mazā mašīna, tad parādīt, kas piepēc šitiem lohiem. Kuri ir muļķi, izdod kaut kādas dienas skaņas. Baigi stiprie. Ej, brauc uz priekšu. Bet foršāk viņš tikt uz priekšu. Un tā es tiku atpakaļ, jo man bišķi mazāk samaksāju. Relaks. Tas ir labi. Nu, šitā mašīna tik neiz... Tad nokrītot no kalna, tad es detaļi skrīt no strilī. Aja mašīna, šausmīgi vāji. Knapi var izturēt kastu sišanu. O, vismaz tālāk tiku. Kā motors sāk kūpēt. Es neizturīgākā mašīna, kāda esmu redzējis. Šī ir kruta mūzika. Man patīk viņa. Īpašība šeit ir... Nu, man šī mūzika patīk. Uz beigu pusi īpašībā šeit mūzikas ir tā kā no roka. Tādas taisītas. Redz? Neizturēja kastītas mašīnu. Vaiņa. No gaza gigantu knapi izturēja. Mēs jaunas rītnes. Dun-dun. Jiem stilīgāka mašīna. Hoķā. Tikai triec zombiju sasimis pat nenāk. Vai. Ļoti vāja. Vajās mašīnas dzīves stāsts, ka par viņas vadītāju viņa šeit uzsprāvā. Tātad nopirksim šito te boosteru mums tagad ir. Jā, es zinu. Jā, nu gan pamata pilsēta te. Vispār cita. Šito daļu un vēl citas izmanto šito te pātrinām, tikai kad beidzas degviela. Es esmu vienīgais, kurš tā nedara, jo manuprāt, kad beidzas degviela, viņa sāk jābraukt, bet ļoti lēni. Bet kamēr ir degviela un to izmanto, mašīna sāk šķinīgi ātri braukt. Tāpēc. Come on. Tā var tik bišķi tālāk. Īsti. Es esmu pierādījis, ka man ir taisnība, jo vienu reizi spēlēju savu draugu R2D2, savu draugu
planšeta. Un bija tā, ka visi izmantoja to te ātrumu, tikai beidzot degvielu, bet es vienīgais pēc sava principa. Un es tiku tālāk par visiem citiem. Lai gan mēs lai gan pēc tam mēs vispār naudu neterējām, mēs viņu krājām. Tā kā es ar savu tā kā izmantoju šo metodu, jo jūs spēlēt Anthem 2. Nu, tie, kuri to vēl neizmanto. O, jā, kārtīgi domo. Tā. Tāda, kas mums degviela, jēj! Uz vairāk degvielas. Jā, tad ir višķi vairāk. Beidzās bausts. Jē, beidzot salas šito. Beidzot paliec normāla mašīna. Beidzot man ir normālāka mašīna. Tas ir labi. O, mašīna sadega. Viss. Man ir jāpērk šitās te. Bet man patīk, ka man tagad ir šis dviņš, viņas sašķels zombijus. Un tā bija šķiātrāk brauc. Redziet? Ā, un vēl atceraties, manāk nav video Kristīnas dzīve. Es plānoju apmēram drīzumā taisīt vēl vienu smieklīgu video. Un droši vien tas iznāks pēc kādas pāris dienām vai pēc nedēļas. Šodien ir piekdiena, tāpēc... Man vairāk iznāk joks taisīt ar saviem skolas draugiem, tāpēc droši iznāks jau pirmdienu vai otrdienu tas video, kāda vēl viena cilvēka dzīve. Tā kā nebūs baigi ilgi jāgaida. O, jā, pieteikt naudiņu arī tam. Viss man tikai viens dolāriņš palika. Ziet, grabažiņa, brauc, rādi, ko spēj, ja tu esi kļūsi labāka mašīna, izturīgāka, nevis kā bija pašo sākumā, daudz lēnāka nekā tagad. Grabaža, brauc. O, vēl lielāks ātrums tagad ir. Nu, mirstiet visi manā ceļā. Un ziniet, ko es vēl plānoju par savu kanālu. Nu, ne par savu, bet skolā ar draugiem. Izlēmām, ka taisīsim jaunu kanālu, kopīgo kanālu, kurā būs es, Ričards un Mārcis. Kad tā kā Ričarda versija bija tāda, kad es būšu tas, kurš visu stāsta. Ričards mani filmēs un izstāstīs arī pāris jokus, bet principā vairāk stāstīšies. Mārcis būs tā kā tāds nabadzīgais, tāds muļķis, kurš visu rusķeras, visu kaut ko. Un vai arī... Sākumā versijā Mārcis būtu mežonis. Tas pats mazliet smieklīgi izklausās. Un varbūt šis kanāls iznāks, vai arī nē. Bet es noteikti uztaisīšu arī video info par mūsu otro kanālu. Nu un tad, ja gribēsi kaut ko par to kanālu uzzināt, tad varēsi to video noskatīties.
tā vai drīz jau tiksi pie benzīna tanka. Nē, nu, gan drīz. O, jē, tikām pie benzīna tanka. Tā diena jau 12 dienas klaiņojam apkārt par šito pamesto pilsētiņu. Apakšā mašīna nokrita. Vienreiz es, kad spēlēju Anthem ID pie savā draugā, viņam ir iPad spēlē, uz viņa iPad Air. Un bija tā, kad es braucu ar viņu mašīnu, un viņu mašīna salūza uz pusēm, kad es braukāju. Tas bija prikolīgi. Gribat dzirdēt vēl piedzīvojumus, kas notika vakar ar maniem diviem draugiem Aleksi un Mārsi. Lieta tāda, kad vakar Aleksi izlēma iet uz Hesburgeru, kas stāv netālu no skolas ir uzcelts jau labu laiciņu. Un viņš izlēma iet, bet no sākumā ar mani, bet tad es pateicu, ka padomāšu, bet tad viņš nolēma iet ar Mārši un Mārši mamma atļāva. Un bija tā. Tad viņš izlēma iet ar Mārci. Nu, es ar nu, labi, es piekartu viņam arī. Un bija tā, kad viņš man šodien stāstīja, kad bija tā, kad vakar McDonaldā, tas ir Hesburgerā. Bija tā, kad Aleks ar Mārci satika vienu itālieti. Aleks gribēja pajokot un pateikt, kā sasveicinās Itālijā. Un Mārcis ļoti sāka smieties tik ļoti, ka pēkšņi nu, nopirdās, ja? Un ļoti skaļi. Aleks teica, ka arī smirdēja, un taču izmetās ārā no Hesburgera. Varbūt citiem tas neliekas smieklīgs, bet man gan liekas bišķi smieklīgs. Nu, un tādi ir tie piedzīvojumi. Ai, paga! Kur tu brauksi, grabaža? Es tagad šito pirmo mašīnu uzmēršam savukāšu par grabažu. Nu tā, ko mēs varam apgreidot? Davai ātrumu. Ja pa pusē ātrums uzlabot. Kalniņš jāsaka, ieslēdz ātrumu. Šis bija ātri. Žēl, ka ātrumam degviela beidzās. Viņu dažos itās vajadzētu tomēr izmantot. Es par SR-nu daļu šito daļu biju gadījis ilgi. Es to biju redzējis treileri šai daļai pirms gada. Ot, es viņu gaidīju līdz piemirsu vispār par šo spēli, ka iznāks tā daļa. Un vot, pie draugu Matīs tur arī uznāk, ka iznāk centru daļa šī daļa, bet viņam bija iPads un uz iPadiem un iPhone'iem. Visas spēles iziet ātrāk. Tā, nu es atcerējos par to spēli, nevarēju viņu sagaidīt, ka viņi iznāks arī uz parastiem planšetiem un telefoniem. Tā, nu viņi iznāca. Un es sāku spēlēt, tad es izgāju, un pēc ilga laika uzfilmēju video, kā viņu spēlēju, jeb daru to tagad. Wow, redzējāt, kāds ātrums! Varbūt šitā arī maz nav tāda grabaža, kāda es biju domājis. Nē, tomēr ir. Viņam atbilsi šī mašīna vairāk reižu nekā iebrīnījuši. Jā. Labi, pērku. Tad redzu, cik tā esmu ticis. Es šobrīd beigšu filmēšanu, jo
Es vairāk nevēlos filmēt, bet neuztraucieties, nākošo sēriju iznāks drīzumā. Un abonējiet manu kanālu, un neaizmirsiet to izdarīt un nospiediet laiku. Tad uzredzēšanos.